Aiziet. Varbūt. Varbūt. Varbūt vēl reizi. Vējš glāstīs, kā tikai to mīļotais prot. Atmiņa kupenes uzjaundot gaisā, lai cerība dzīvo un nepazūd. Varbūt vēl saule sasildīs silti, kā reiz to no mīļotā varēja just, lai cerība putni paceltos spārnos un ticības slēptā vēl nepazūd. Mīlēt un pašai, mīlētai būt, siltuma glāstus atkal reiz just, kāreiz tas bija mīļotās kavās un likās nekad, nekad nevar zust. Rudens salnās saprāta viļņi, pārdomāt visu bijušo liek, novērtēt mīlestības dāvāto svētību, kurā vēl cerība, kā puķa zieda.